Atļausimies šajā dzīvē vairāk un iesim uz priekšu! Elīnai Furmanai. Dāvana karte 200 latu vērtībā tev, Elīna. Man liekas, priekš tā laika 200 lati bija diezgan daudz. Ļoti foršās vakariņās viņi noteikti varēja aiziet. Ir ļoti, man liekas, tā atšķirība 200 lati tajā laikā nekā 200 eiro mūsdienās. Un es gribētu pateikt to, ka visas šeit klātesošās sievietes un meitenes, un arī tās, kas ir pie ekrāniem, atļausimies šajā dzīvē vairāk un iesim uz priekšu! Es redzu, kāpēc meitenes iedvesmojās no viņas. Man liekas, viņa tāda ļoti par sieviešu nostāju. Es domāju, ka viņa arī ir iedvesmojusi ļoti daudzus cilvēkus, tāpēc, ka viņa bija savādāka, un tad dažreiz būt savādākam nemaz nav tik slikti. Pat dziesma arī ļoti labi tā kā skan. Šis varētu būt tad, kad tu esi sagājis ar draugiem kaut kur kopā, un, zini, kā draugu grupās ik pa laikam parādās tas sanais latvietis, kurš tā kā grib klausīties tās vecās dziesmas, un tad stāv un vēlreiz. Kurš tas ir gads? 2004. gads. Es vēl nebiju dzimusi. Jā, es arī. Ļoti drosmīgs apģērbs viņai ir. Stīvs nomet ļoti. Tā kā viņš tāds... Tas ir tas, ko varētu uzvilkt Lady Gaga. Es domāju, bērnu un jaunieši bija sajūsmā par tādu tā sievieti, tie, jā. Bet, Es vairāk domāju par tām omītēm, kas to visu skatījās. Ja būtu kaut kāds omīts, es domāju, viņas sajūsmā nebija. Man liekas, ja mūsdienās šādi iznāk, tas pat būtu par daudz apģērbs, jo tas, kā esmu redzējis, Jā, vai ne, tiešām. Šīs nebūtu nekas. Ir kaut kas, kas vienos mūs, ko neizdzies neizsvītrot, tik pelēks viss, kas pāri palicis. Ļoti skaists priekšsums. Vienmēr, kad es pieminu DJL kādiem vecā gājuma cilvēkiem, arī manam tēvam, tā mana ģimenei, visi viņus zina, visi viņi atcerās tādām ļoti labām atmiņām. Man bija grūti fokusēties uz mūziku, kad tur tāda dāma kustās, un es pat īsti neatceros, kā skanēja tā dziesma vai vārdus, neko neatceros. Vēlreiz!